Un tad diezgan ierasta situācija, pirmā spēle. Es nu, kad nespēlēsi, kā vispār ir šādā režīmā trenēties, zinot, ka tev būs jāvaru no malas mačs. Nu, nav jau tik ierasta situācija. Tas ir, bet, nu, nu, nē, nu, tāpatās jau nekas nemainās, tāpatās eju uz treniņiem un viss dara to pašu, ko vienmēr it kā spēlēt. Un vienkārši es, ka, nu, jā, tā ir mājas spēle un man sastāvā šoreiz nebūs, bet, nu, kā saka, tajā brīdī, kad tu esi spēlē, tu iepriekšējā spēle, tu jau nedomā par to, kas būs tālāk. Tu vienkārši šeit tajā spēlē tā un pēc tam, protams, ten ir ceks. Ten ir, tagad ir jāizlaiž viena spēle. Ja atgriežamies pie Maltas, cik daudz pārdzīvojumi vispār, kas pietrūkst jūs divos mačos un mājās īpaši izdāvumā? Nu, es domāju, ka mājās mēs nospēlējām ļoti labu spēli un, teiksim, gan satura ziņā, gan viss mēs tiešām nospēlējām. Un es nezinu, kaut kas pietrūk, tas viena kļūda un ir zaudēta spēle, bet, nu, kā mēs zinām, tas ir futbols. Atkal izbraukumā, nu, grūti teikt, tas noteikti tas bija, tā spēle bija decembrī, tas ir noteikti pagājis laiciņš. Savu mēs esam, teiksim, nu, noteikti vajadzēja cerējām uz uzvaru, bet, nu, kaut kas tomēr nesanāca, nezinu, nenoturējām to malu, teiksim, ieslēdz, es domāju, kaut kādu savu nākamo ātrumu, un viņi mums noteikti bišķiņu vairāk paspiedu uzpresingoju, un mēs to vienkārši neizturējām. Tagad Slovākija 4 gadi pēc pirmās spēles, kur tu arī guvi vārdus Liepājā. Cik daudz ir mainījies? Tavukārt, cik daudz arī treneris gatavo tieši uz pretiniecu? Es domāju, ka salīdzinājumā, es domāju, ar viņu Slovākijas izlases, es domāju, ka viņām nekas nesot baigi mainījies. Es domāju, tāpat tās ir tās paši visas meitenes sastāvā, ir tas pats treneris, kas bija tāda. Nu, spēle noteikti nebūs viegla. Kā nekā tā ir cīņa par, teiksim, Slovākietis cīnās, lai viņas paliktu B līgā, un mēs atkal cīnāmies, lai mēs tiktu B līgā. Nu, es domāju, tas ir gan Slovākietēm svarīga spēle, gan, teiksim, mums, bet, nu, noteikti spēle nebūs no tām vieglākajām. Bet jūtik ir kaut kas neparasts spēle februārī, play-offi, arī kas mums nav iepriekš bijis, ka ir, nu, neikdienšu situāciju. Nu, noteikti spēle pret Andoru, kad bija novembra beigās. 1. decembris. Noteikti arī bija neierasti. Sniegā bumba oranži, kas parasti nav standarta krāzes bumbai, bet, nu, nu, noteikti, ka ne, tāpat tās lielāko daļu visiem jau gan ir sākušies. Sākušies ir, nu, gatavojās čempionātiem. Nu, noteikti tas ir parasti februārī, neparasti ir bijuši reizi, ka mēs februārī esam ar izlases treniņu nometnē Turcijā. Noteikti, ja mēs viss būtu sanācis kā vajadzētu būt, mēs noteikti būtu treniņu nometnē Turcijā, gatavojušās jau citām spēlēm, bet šobrīd ir tā, ka ir jāgatavojās play-off spēlēm. Tas noteikti priekš mums ir, tas ir play-off. Nu, priekš mums, mūsu izlasē, tas nav, tā nav standarta lieta play-off spēles spēlēt. Par tevi, kā tu gatavojies šai spēlē, jo, cik saprotu, Polija arī garāks pārtraukums ziemā, sieviešu čempionātā, kā ir tieši Polijā trenējoties tagad? Nu, bija jau, kad bija iepriekš jāteic, sestdienā bija kausa spēle, astotdaļa fināls. Tieši, nu, tur nebija tas veiksmīgākais rezultāts, tā kā es domāju, fiziski un gan, nu, iedzīvojusies savainojumā arī pirms, tieši atbraucot no ziemas pārtraukuma, bija potītas savainojums. Tad tur nācās izlaist, rehabilitācijas procesu iziet, bet, nu, tiešām tā lēnām jau atgūstos un es tajā ieeju tajā fiziskajā, tā kā tur bija viss pakārtots tā, lai uz sestdienas spēle, teikšu, mēs būtu, visi komandi būtu gatavs fiziskajā formā un varētu spēlēt, kā teiksim, čempionāta spēle, jo atbraucot atpakaļ 2. martā jau ir čempionāta spēle pirmā. Tikko pastāstīju, ka Anastasija Ročaina mainīja klubu. Uz kuriem ir devusies? Jā. Jums pašķirties? Anastasija Ročaina ir devusies uz Austriju. Viņa ir beigus polijas, teiksim, polijas, es teicu, polijas čempionātā, jā, viņa ir, teiksim, beigusi un aizgājusi tagad tālāk uz Austrijas čempionātu. Novēlu viņai veiksmi, es domāju, ka viņa sev parādīs tur un viss būs kārtībā. Tā kā divas latvietas vairs nav kopā. Tev nebija piedāvājumi arī kaut kad ziemā vai mēs vasarāju pagaršavā? Bija, bet tur klubs nepalaida. Var teikt, ka Polija esi iedzīvojusies? Nu,
Nu, trešais gads ir, tad jau liekas, jā, ka liekas jau, kad uz trešo reizi jau tur brauc un tu jūties jau kā, nu, jau zini Poliju, nu, kad nekas jauns no tā nav, bet, nu, gan jau, kad ir laiks kaut kur doties tālāk. Mūsu vīrieši ilgas spēlētāji parasti Polijā ļoti ātri apgūst valodu. Kā ir tevi, cik daudz vispār par tevi interesējās Polijā, kāds lokāliem medijiem intervijas? Nu, es domāju, ka tur nav tik daudz tās intervijas. Noteikti varbūt pašām polietēm tur vai kā. Nu, es nezinu, tur tas interviju līmenis nav tik augsts. Nu, valoda. Saprotu, parunāt var. Tā kā viskārtībā ar komandas biedriem komunicēt var. Un tas pats galvenais. Bet, saku, piemēram, mūsējiem futbolistiem, kur ir Polijā, es, nu, spēlēm ir bijusi, kā centies Polijā vēl iedzīvoties? Kādā ziņā? Nu, es, nu, braukt spēlēm, skatīties, kā mūsējiem futbolistiem. Bija, jā, bija spēlē, kad vēl Gutkovskas spēlēja Rako Čenstohovu, un mēs bijām ar Ročāni vēl Polijā, un tad mums bija vienkārši viņš spēlēja tieši Kaus finālu Varšavā, tā ar Narodi tajā centrā, viņam bija fināls pret Lehu Poznaņu. Tad mēs bijām, mums viņš Gutkovskas iedeva, jo Anastasija ir labs kontakts ar viņu. Viņi pajautāja, un tad mēs bijām uz fināla spēle. Protams, pēc tam nofičējāmies bildi ir, tā kā viskārtībā bija spēle. Bet, nu, protams, vairāk tur, ja tagad skatās, Tobera jau vairāk nav, bet tas nebija, tā kā, teiksim, pa ceļam, tas ir tagad pāri, būtu Gdaņsku visai Polijai pāri. Nu, ar Alvi Jaunzem es tā, nezinu, nav nekas tāds, kad lai braukt uz spēlēm vai ko. Tad cik Gaņiks sanāk tuvāk, viņa spēles sanāk tuvāk, bet nav vēl bijusi tāda iespēja. Par atmosfēru Polijā, kas par sieviešu futbolā tāda ir, ko varbūt var izcelt, vai vispār ir kas izcelams? Es pat nezinu, grūti teikt. Pirotehniku dedzina, nedzina? Nē, sieviešu futbola tas nav. Nu, nē, protams, ir katrai komandai ir tas, teiksim, manuprāt, ir tie savi fani, kas ir, nu, kas ar bungām un ar taurēm tur brauc un sit un spēlē, bet lai tur pirotehnikas nedzinātu, tā vēl tiešām. Es domāju, pat tā vēl nebūs ilgi, bet tas ir tikai vīriešu futbolā, tur viss nopietnāk ir. Bet kā vispār šķiet attīstās Polijā sieviešu futbols vai, nezinu, stagmēs tavas vietas? Nē, es domāju, ka noteikti. Es domāju, ka jebkur jau ar katru reizi, uz laiku, ar katru brīdi, teiksim, attīstās sieviešu futbols un ir, teiksim, tagad ir cits komandas, kas ir topā, un tad bija atkal cits komandas. Nu, es domāju, ka tur mainās, uz laiku notiek rotācija, un es domāju, tas ir tikai normāli, un tas ir tikai labi, kad, nu, ir tā rotācija, nevis, ka tikai viena komanda ir tur čempiona, un tad tālāk. Bet, nu, kad visas komandas ir, teiksim, tādā līmenī, tu var braukt zaudēt, tu var zaudēt pēdējā vietā, ja uzvarēt, varbūt otro vietu, pirmo vietu. Par Latvijas ilusi. Es ir ļoti daudz pozīcijas nomainījusi, arī uzbrukuma smailē spēlējusi, rudens mačos par Tandoru atceros. Pastāstis par kā uz tevi raugās treneris, cik tev pašā ērti ir arī regulāri mainīt rotēt pozīcijā. Varbūt arī kurā pozīcijā tu Polijā pamatā spēlē? Nu, šobrīd Polijā esmu kā astotnieks, kā desinieks, nu, teiksim, zem uzbrucēja tur vairāk. Nu, tas ir, kur treneris ieliek, tur tev jāspēlē, tev nav citu variantu. Nu, nē, nu kā, nu. Protams, varbūt ir kaut kas mainās, teiksim, kādas prasības katrā pozīcijā, tur tā, bet, nu, spēles stils, spēles doma jau tev nemainās. Tāpat tās tev ir jāiet, jācīnās par bumbu, jādod piespēles un jāsit goliekšā. Visur apmēram, visur jau ir tas pats, varbūt kaut kur mazāk tev ir uz aizsardzību jāskanam, bet tāpat tās futbola prasības jau nemainās nevienā pozīcijā. Bet tieši izlasē, tomēr var teikt, ka es vienu no pieredzējušākiem spēļu skaitā visu. Pīdzis mačiem sanāk, nav tā, ka tu jau esi arī būtu tādu noteicēju pateikt trenerim, kā tu domā, kā tev šķiet attiecīgajā situācijā? Nu, nē, tāds noteikti tā nevarētu pateikt, ka nē, treneri tur šobrīd nespēlējuši, nu nē, tas ir trenerim gan jau, ka ir savs redzējums, viņš redz, kā mūs katrās pozīcijās, protams, kur viņš redz, lai mūs ielikt un kā viņš redz to mūsu spēles, teiksim, redzējumu. Nu, tur ir, ja tas ir, tev tur šobrīd ir jāspēlē, nu, tad varbūt nejūties tur labai, kur es nezinu. Es neteiktu, ka nejūtos labi. Nu, ir jāiet un ir jāspēlē.
par kopējiem izmaiņiem izlasē. Skaidrs, ka Anastas Jelga bija vēl ilgāk, bet tomēr arī tu esi jau gandrīz 8 gadus kopā Latvijas izlasē. Cik daudz ir mainījusies tas mentalitāte, mums arī profesionalitāte nacionālajā komandā šajos gados, ko tu jūties šodien, sākoties jau 24. Gadiem? Pat, nu, kāpēc gadiem teikt, es nevaru teikt, ka jā, esmu vecākā te izlasē, bet liekas jā, kad esmu ilgu laiku jau izlasē un pašā sākumā bija, teiksim, bija cik man 15-16 gadi, un tad jau es biju kā sīkā. Un tagad, nu, es nezinu, tāpatās mainās visi spēlētājs, tāpatās tā mentalitāte mainās, tā, nu, teiksim, viss ir savādāk, bet, nu, ejam uz laukumu un daram, kas mums ir jādara, jāspēlē futbols un jādara tas labākais, lai mēs uzvarētu. Un tas ir, no tā jau, kas ir, kas agrāk bija, no tā jau nekas nemainās. Tāpat tās agrāk mēs gājām uz laukumu, lai uzvarētu, un tas pats tagad mēs ejam uz laukumu, lai tikai uzvarētu. Tagad arī jau divas amerikānietes. Kā ir ar viņām sadzīvot, kā viņas integrējās viegli komandā? Nu, es domāju, ka tāpat tās, nu nē, nu, ka jau, kad kādam, ja ir, kādam varbūt ir kādas valodas grūtības, bet nē, es domāju, ka tas noteikti mūsdienās tā nav liela problēma. Un tāpatās tie jau zina, tāpatās Anna Gornel, mēs zinām, kā jau viņa spēlē, viņa jau nav ne pirmo reizi. Protams, tagad jaunā meitene ir atbraukusi, viņa ir pirmo gadu, pirmo treniņu nometni. Protams, viņa vēl ir jāiepazīst un ir vēl jāsaprot, kā viņa spēlē un kā viņa labāk. Tāpatās, kā mēs, kā mums katram, kas ienāk, piemēram, atbrauc uz izlasi to pirmo nometni, tev jau viņa ir bišķiņ uz laukumu jāsaprot, kā viņa spēlē. Un tas tāpēc es zinu, kur Anastas Irošana man dod piespēli, es zinu, kur man jādod Olga Iševcevai piespēli. Nu, tas jau ir gadu laikā, jo tas ir viss jau saprast, kur labāk un kā labāk katram. Vēl pie tavas klubu karjeras vai, principā, es apvienātu, kā šobrīd viss ir noritējis. Cik saprotu, varēja būt ļoti daudz citādāk pavērsienu tev pirms 3-4 gadiem karjerā. Piedēlēm bija vairāk. Nu, gan jau, ka noteikti, kad es beigšu spēlēt, tad es noteikti apsēdīšos un padomāšu, vai viss bija izdarīts pareizi. Bet tagad, nu, teiksim, vienmēr viss varētu būt labāk, bet nē, šobrīd ir viss kārtībā, un es domāju, ka tieši tālāk darīt to, lai kaut kur vēl kaut ko vairāk sasniegtu, bet tas ir, es domāju, ka neko es nemainītu, jo neviens nezin, ja es kaut ko būtu citādāk izdarījis, kā būtu tad bijis. Tāpēc es zinu, kā ir tagad, ja es izdarīju tos soļus, ja es būtu aizgājis varbūt citur pa labi vai pa labi, nevis taisni, tad varbūt būtu tiešām būtu citādāk, varbūt būtu pilnīgi cits iznākums. To neviens no mums nezin, kā būtu bijis, ja būtu izdarīts tā. Bet kā tie ir kā personība, tu jūties, ka es jau nobrietusi, nu, tomēr pēc vairākiem gadiem futbolā arī dzīvojot tagad jau ārpus Latvijas, gan Islanda, gan Lietuva, gan Polija? Nu, noteikti gan jau, kad ir, nu, noteikti varbūt tagad ir citādāk, ka tad bija Islanda bija arī Olga Ševcova un tad bija ar Anastas Iroča un tagad ir, kā saka, tagad tev nav savu latvietis, kas ir blakām, ar kuru parunā. Protams, tāpatās tev sazvanās vai kā, bet nu, tagad jau ir tagad, nu, kā saka, tu esi palicis viens. Bet nu, nē, es domāju, ka tas ir, kas tev, tu jau brauc tur tikai, lai spēlētu futbolu, nevis lai kaut ko vēl un citu domātu. Par atgriešanos Latvijā droši vien, ka nedomā vairs. Varbūt kaut kad, lai uzspēlē, bet nē, tas noteikti, tas ir pilnīgi palikts, nolikts malā, kad, ja pastoties, nu, spēles, tas ir kā tagad, piemēram, ja teiktu, vai nebūtu jāiedomājas atgriezties Latvijā, nu, es nezinu. Tas, laikam, noteikti varbūt uz darbu vēl jāiet un pēc tam tikai uz treniņiem. Kā redzi, kā mēs varam attīstīties, kā sieviešu futbola valsts, kā Latvijas sieviešu futbola izlases, kā tu redzi to tuvāko augšu ceļu, ja mēs varam to augšu ceļu vispār iedomāties? Nu, ja godīgi, es nezinu, šādiem jautājumiem ir pat, it kā tu sēdi, varbūt domā kaut ko, bet, nu, mans uzdevums ir iet spēlēt futbolu. Tie, kas tur sēž federācijā, Latvijas futbola federācija, vai ko, tas ir viņu uzdevums, kā viņi to izdarīs labāk un kā viņi to varētu panākt, lai vēl vairāk attīstīt un uzlabot sieviešu futbolu Latvijā. Mans uzdevums ir iet spēlēt. Es pat, nu, pat grūti teikt, ko varētu. Tas ir,
vispārīgi. Tur noteikti tas pats noteikti varētu to pašu teikt, kā uzlabot vīriešu futbolu. Nu, tā kā jūs uzvedāt tik augstu vīriešu futbolu, nu, tad varbūt izdariet tāpat ar sieviešu futbolu. Nu, ja tiešām par to. Ne man par to spriest, es eju uz laukumu un spēru pa bumbu.